Re! Viss ēters ir te! Daļu no atbalsta pasākumiem energo cenu krīzē saņems pilnīgi visi iedzīvotāji, bet papildu atbalstu var gaidīt ģimenes ar bērniem, seniori un valsts pabalstu saņēmēji. Tikmēr ekonomisti un sabiedrības nevienlīdzības pētnieki uzsver, ņemot vērā, ka atbalsta pasākumu valstī izmaksās milzīgas naudas summas, gudrāk būtu atbalstu mērķtiecīgi sadalīt tiem iedzīvotājiem, kuriem patiešām ir grūtāk nomaksāt savus rēķinus. Tā eksperti vērtē valdības šonadēļ apstiprinātos atbalsta pasākumus, par kuriem nu pat arī galīgajā lasījumā steidzamības kārtā vienojās Saeima. Bet vairāk par to stāsta Vita Anstrate. Elektrības rēķini aug un valsts apņēmusies segt daļu par OI Kauna sistēmas pakalpojumu maksu pilnīgi visiem elektrības lietotājiem un arī saimnieciskās darbības veicējiem. Atsevišķās pašvaldībās, kurās tarifs dārgāks, segs arī daļu rēķina par apkuri, līdzīgi ar dabas gāzi. Atbalstam nebūs jāpiesakās, tātad to saņems pilnīgi visi. Kopējā summa, ko plāno tērēt atbalstam, aptuveni 450 miljonu eiro, ieskaitot vēl iepriekš cenu kāpumam paredzēto. Tāda plaša naudas tērēšana aizvien vairāk kļūs mūsu budžetam sāpīgāka, jo procentu likmes un aizņemšanās lētā, nu tāda mūžīga šāda nesaglabāsies. Ja mēs to sniedzam ļoti plašam sabiedrības lokam, tad skaidrs, ka katrs var saņemt mazāk. Un mazāk mēs varam atbalstīt tos, kam tas patiešām ir nepieciešams. Līdzīgi secinājumi sabiedrības nevienlīdzības pētniecei Līgai Rasnačai. Arī viņa uzskata, ka sabiedrības kopējie tēriņi un atbalsts būtu vairāk jāmērķē uz tiem iedzīvotājiem, kuriem rēķinus samaksāt ir grūtāk. Lai gan pensionāri un ģimenes ar daudziem bērniem ir vairāk pakļautas nabadzības riskam, tas nevienmēr tā arī ir. Piemēram, lēmums maksāt 20 eiro lielu pabalstu visiem senioriem, arī tiem, kas ir ļoti turīgi, viņai nav saprotams. Sabiedrība ļoti labi saprastu, ka 20 eiro pabalsts varbūt nav jāmaksā cilvēkiem, kas saņem vairākus tūkstošus lielas pensijas. Var teikt, ka tās nav salīdzinoši lielas summas, tur jau tikai pāris tūkstoši cilvēki, tad nesaņems tos 20 eiro, bet tomēr tas būtu sociāli taisnīgi, un es domāju, ka to visu arī novērtēt sabiedrību. Ekonomisti uzsver, ka vienošanās panāktas ļoti ātri un tādos tempos atbalstu nevar kārtīgi nomērķēt. Pie tā viņi iesaka strādāt, rēķinoties, ka krīzes varētu būt gaidāmas arī nākotnē. Jau kuro reizi šo pāris gadu laikā mēs attopamies, ka valsts īsti nepazīst savus iedzīvotājus, savas mājasēmniecības un neprot mērķēt atbalsta pasākumus tiem, kam tas tiešām ir nepieciešams. Tas nozīmē, ka cilvēkiem, kuriem atbalsts būtu vairāk vajadzīgs, tas varētu būt arī lielāks. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.